Bertāns kādā no spēlēm gūsis maz 14 punktus arī. Nu, tas viņam nozīmē iemest 5 trīnīšus vienā mačā praktiski, jo nu, tie 2 punktu metieni viņam tur nenāks, un viņš nav no tiem spēlētājiem, kas nonāk uz sodlīnijas disko bieži. Jā. Statistiski, protams, mēs varam runāt vienā no 82 spēlēm, potenciāli spēlējot ar kaut kādām tur Bruklinām, Filadelfijām un tamlīdzīgi, un dienās, kad Popovičs vienkārši tur atpūtinās visus savus tur, visu sākumu sastāvu, jo viņiem sanāks tur spēlēt. Bet jā vai nē, jā vai nē, tad nevar saprast. Nu, viņš pamato šo viņš pamato. Viņš pamato. Viņš pamato. Ļausim pamatot. Nē, nē, tad viņiem jāpamato jā vai nē. Ja, nu tā, ka viņiem nonāks kaut kādā tur ceturtā spēles, tur 5 dienās, nu labi, tas praktiski vairs nav reāli šobrīd NBA, bet nu kaut kādā tur tādā smagā situācijā, jā, viņš var iemest.